Mēs varam runāt, ka sports nav politika, bet sports ir tomēr ir viena no politikas sastāvdaļām, un tā spēle jau nav vienīgi iekš sporta. Starptautiskā olimpiskā komiteja pieņēmusi lēmumu, ka Krievijas atlēti, kuri atbilst noteiktiem kritērijiem, nākamgad varēs piedalīties Parīzes olimpiskajās spēlēs kā neitrālie sportisti. Tas izsaucis sašutumu vilni galvenokārt jau Baltijā, Polijā un Ziemeļvalstīs. Daži Latvijas sportisti jau paziņojuši, ka šādā gadījumā olimpiskajās spēlēs nepiedalīsies. Lielais jautājums – vai Latvijai vajadzētu boikotēt olimpiskās spēles, ja tajās piedalīsies sportisti no Krievijas un Baltkrievijas? Ir 7 mēneši līdz olimpiskām spēlēm. Protams, ja viena Latvija un viena tur dažas valsts nepiedalās, nu tas, es nezinu, ko, vai tas mums kaut ko dos. Tas varbūt iekšēji mēs esam tādi cilvēki, nepiedalīsimies, bet kaut kādu pienesumu pašam priekš sevis, ok, es neatzīstu to, es nepiedalos. Vai cits saka, es piedalos, man pretinieki nav krievi vai baltkrievi, un līdz ar to tas tā, nu, tas tik jocīgi ir, nu, piemēram, tenisā, ja, tagad ir tenisā, viss spēlē ar tiem pret baltiem karodziņiem, un viss notiek. Komandu sporta veidos tas nav iedomājums. Basketbolis saka, mēs Lomašs, ja, piemēram, varbūt vēl kāds ir teicis, ka es nepiedalīšos. Mēs nevajag piedalīties. Tajā pašā laikā mēs organizējām kvalifikācijas turnīru. Ja? Tad kāpēc mēs organizējam, ja mēs nepiedalāmies olimpiādē? Nu, tā šitajā visā putrā ir diezgan grūti nu, saprast. Es esmu dzirdējis arī, ka ja mēs boikotēsim, tad mums tālākā dalība lielās sacīkstēs arī var būt, nu, neiksim, jautājums zīmes, bet ir savu noteikumu, piemēram, hokejā, ja? vai tajā pašā tenisā. Hokejā tā arī mēs spēlējam, mūsu cilvēki spēlē NHL, un tur spēlē 5 vairāk krievi. Nu, mēs nezinu, nu, pēc uzvārdiem mēs saprotam, ka tie ir krievi. Nu, viņi spēlē, nu, un ko lai mēs tur darām? Tad tos mēs tad arī atsaucam, vai kā? Nu, tas jau ir visai līdzīgi. Ja gribam panākt, lai soks atcer šo te krievu dalību olimpiskās spēles, tur daudzām valstīm jābūt iesaistītām. Un ja mēs redzam, mēs varam žēloties vai nežēloties, bet tas balsojums bija tāds, kāds viņš bija. Mēs tā kā sevi uzskatām pa tādu svarīgu valsts, bet tur daudz nezinu, kas mēs tādi vispār esam. Tāpat kā mēs droši vien, ka nezinām, kādas Āfrikas valsts un vēl kaut kādas tur ir, kas mums pilnīgi neietumie. Un viņiem tas pilnīgi neliekas aktuāli, kā bija rakstīts, notiek entie kari. Nu, krievu karo, priekš mums tas ir baigi svarīgi, ja? Tad priekš mums ir kaimiņi, mēs baidamies, ka mums arī uzbruks un tā tālāk, bet citiem tas nav svarīgi. Nu, ej tu viņus pārliecini, ej tu Āfrikā viņus vai pārliecini, vai kādiem Dienamerikas kontinentu. Mums pasniedz, ko pasniedz, bet kā tās sarunas notiek īstenībā un ko viņi tur domā, tā ir cita lieta. Nu, tas variants tagad Ukraiņa startēs, tad mēs arī startēsim, Ukraiņa nestartēs, mēs nestartēsim. Nu, tas tā ir īpatnē, man liekas, nezinu, nu, jāpieņem pašiem savus lēmumus. Nu, Ukraiņa risina savas problēmas, mēs viņiem palīdzam, mēs gribam arī kaut ko darīt, nu, lai tas būtu maksimāli efektīvi. Nebraukt, tāpēc, lai mēs nebraukt, nu, tas priekš sevim būs, bet es saku, pasaules mērogā tas viens valsts vai divas valsts nedalība neko mums labi, man liekas, nedos. Nu, tā es domāju.